Jordan Rezaja, Milius Osnovskis, Andres Somarokos, Oleg Anisimo, Gatis Lasis, Dovidas Stonkus, Omar Sabetsalem un Atis Lastovskis. Palūkšu jūs palīdzēt, meitenes skatums. Irina, pažalstā, Vitalija. Eriks saka, ka viens vīrietis ar puikām apmaldījies. Sagatāt iesnešus? Un septītā vieta klasika bodybuilding kategorijā Atis Lastovskis Latvijā. Sestā vieta. Mūsu viesim no tālēm ārzemēm Jemenas Omar Saber Salem, number 42, sixth place. Un mēs turam īkšu. Mūs labē, dedē un rebalstāk, mūs labē. Piektā vieta. Number 46, number 46, Dovidas Stonkus, Lituānijā. Ir ļoti labi, jau ir labi. Ceturtā vieta, first place, Gatis Lācis, Latvijā. Jā, ir labi, ir labi. Un mēs esam palikuši pie top 3, we are left in 4-3 athletes. Top 3. Trešā vieta, third place, number 39, Oļeg Anisimo. Otrā vietā, palikuši Lietuvas un Latvijas atlētas uz skatuves. Otrā vietā, Andres Sumarokos, Latvijā. Andrej! Ļoti labi. Vilius Sosnovskis, Lituānijā! Maidi, Andrej! Ļoti labi! Malasi! Cerams, ka Andrē mielas dubult tās vēl. Thank you, paldies! Tagad trīnieks. Kopā. Tad tikko novibrēt elefants. Top 3 uz skatuves. Woo!
za aplauz I Classic Bodybuilding kategoriju s uzvaratem. Vilius Sosnovskis, Lithuania, first place.